Re, viss ēters ir te! Mums pievienojas Latvijas aizsardzības ministrs Artis Pabriks, ar kuru esam arī sazinājušies. Pabrikungs, labrīt! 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 Pabrikungs, situācija ir ļoti, ļoti nopietna. Nu, pat arī, kā gan Andrejs Pildagovičs uzsvēra, mums arī ārlietu ministrs pirms tam pauda, ka Kijevā dzird sprādzienu trokšņus. Mēs no rīta puses septiņos jau sazinājāmies ar mūsu kolēģi Gintu Amoliņu, viņš atrodas Kramatorskā. Arī tur sprādzienu trokšņi ir dzirdēti. Šobrīd nebija īsti skaidrs, kādi tieši objekti tiek apdraudēti. Kā jūs raksturotu šā brīža drošības situāciju? Nu, gan, protams, starptautiskā kontekstā un noteikti visus mūsu skatītājus interesē šeit Latvijā, cik droši mēs varam justies pat labam. Nu, tad mēs sāksim arī ar Latviju. Mēs varam justies gana droši. Latvijai pašlaik nekas nedraud. Mēs esam ļoti pateicīgi arī mūsu drošības institūcijām un mūsu sadarbībai gan ar Amerikas Savienotajām valstīm, gan arī ar Ukrainas dienestiem par to, ka mums ir ļoti pilnvērtīga informācija un visi mūsu paredzējumi vairāk vai mazāk ir piepildījušies. Vienlaikus es gribēju informēt arī Latvijas sabiedrību, ka balstoties arī uz iepriekšējām mūsu sarunām starp aizsardzības ministriem, jau pašlaik Latvijā ir ieradies papildus kontingents Amerikas Savienoto Valstu karavīriem, kurš vēl tiks papildināts, viņiem sekos arī kanādieši. Tā kā, kas attiecās uz Latvijas drošību, šeit nevajadzētu pašlaik nekādā mērā satraukties. Kas attiecās uz Ukrainu, tad es varētu salīdzināt šo te bezprecedenta mūsdienu apstākļiem agresiju pret Ukrainu ar Ziemasskara izcelšanos no Padomju Savienības puses pret Somiju. Mēs redzam, ka šī agresija notiek dažādos virzienos Ukrainā. Mēs redzam, ka šeit ir iesaistīts dažādi Krievijas spēki. Un ir pilnīgi skaidrs, ka šāda veida rupju agresoru var apturēt tikai ar spēka pielietošanu un nevis ar maigām sarunām. Un tā ir arī mācība daudziem mūsu, varbūt tās naivākiem sabiedroto politiķiem, kas domāja, ka vienkārši atrodot kādu mazu kompromisiņu ar Putinu, viņi kaut ko varētu šeit panākt. Tā bija ļoti kļūdaina pieeja. Ko mēs varam darīt? Tātad pirmkārt, es domāju, ka visai brīvajai pasaules sabiedrībai, visai rietumu sabiedrībai ir jāvēršas maksimāli ar maksimālām ekonomiskām un politiskām sankcijām pret Krieviju. Tas nozīmētu gan visādu tehnoloģiju eksporta aizliegums totāls visām kompānijām, jo mēs zinām, ka, piemēram, Krievijas lidsabiedrības pamatā balstās tikai uz rietumu lidmašīnām. Mēs nedrīkstam vairs dot nekādu atbalstu šajā virzienā. Tāpat tās ir arī jāslēdz visi konti, visas transakcijas finansiālās, visas pārējais. Un tad, kad Krievijas elite un Putins sapratīs, ka tālāk šādā veidā Krievija nespēja funkcionēt, tad viņi būs gatavi sēties pie sarunu galda. Otrām kārtām mums, protams, ir, nu teiksim tā, jālūdz Dievs, lai Ukraiņa tauta un valsts noturās, un jāsniedz maksimāls atbalsts Ukrainai, lai viņi spētu sevi aizsargāt, jo tās ir viņa svētās tiesības, jo Ukraina pašlaik lielā mērā karo un aizstāv mūs. Un viņi to dara, protams, ar savām asinīm un ar savu spēku. Tā kā tie ir divi galvenie virzieni, kuros mums ir jāstrādā. Un vienlaikus, kas attiecās uz Latvijas politiku, tad šeit atkal, lai mēs nebūtu iedzinēji lomā, ragavas ir jātaisa vasarā. Un es tāpēc arī aicinu gan Latvijas parlamentu sevišķi, gan arī Latvijas valdību nekavējoties pieņemt lēmumu, ka mēs Latvijas drošībai un aizsardzībai Latvijas armijai atvēlam 2,5% no iekšzemes koproduktu, jo mums ir būtiski, lai mēs arī būtu tādā veidā sagatavoti, ka mums nekas nedraud, un tas ir labākais veids, kā atturēt jebkuru agresoru būt gataviem. Jā, nu šobrīd jaunākās ziņas liecina, ka Ukrainas prezidents Zelenskis ir izsludinājis Ukrainā kara stāvokli un ir oficiāli arī apstiprinājis to, ka Krievija uzbruk Ukrainai. Zelenskis publiskojis arī sekojošo. Aicinu visus Ukrainas pilsoņus palikt mājās. Armija rīkojas, mēs strādājam. Bez panikas. Mēs esam stiprāki, esam gatavi uz visu. Mēs uzvarēsim. Slava Ukrainai! Citāta beigas. Lūk šāds
arī paziņojums no Ukrainas prezidenta Zelenska. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš arī ir publiski paudis, ka viņš prasa uzsākt NATO 4. Panta konsultācijas. Ko tas nozīmē arī mūsu Latvijas gadījumā? Tātad aizsardzības nozare un ārlietu ministrija mēs bijām plānojuši, ka tāda situācija varētu notikt, līdz ar to mums visi dokumenti un visi pieteikumi attiecībā par 4. Panta iedarbināšanu ir kārtībā. Un līdz ar to premjers var droši rīkoties šodien Eiropadomē un Briselē, NATO. Mūsu NATO vēstniekam Edgaram Skujam ir dots pilnvars kopumā šo te 4. Pantu iedarbināt, līdzīgi kā to darīs virkni citu valstu. Un tas nozīmēs, ka mēs, protams, prasīsim NATO konsultācijas, un tas sevi ietver visu to spektru, par kuru mēs varētu runāt, lai nodrošinātu papildus drošību visām NATO dalību valstīm. Tā skaitā gan plānošana, gan arī citas lietas, kas no mums šeit pienāktos. Kas ir tās lietas, ko tieši Latvija no savas puses, nu, ceturto pantu jūs arī minējāt, ka tur arī mūsu līdz iniciatīva šī panta iedarbināšanā bez šabām, bet kas šo iniciatīvu raksturojot ir šobrīd no sabiedroto puses, no kopējās organizācijas, arī no NATO, un kas tieši no mūsu pašu puses tiek darīts, iniciēts drošības stiprināšanai? No mūsu pašu puses es jau minēju, tas pareizākais un labākais, kas varētu būt, ir domāt stratēģisku uz priekšu, un manā izpratnē tas ir tieši atbalsts bruņotiem spēkiem un šie 2,5%, bet tas ir ilgtermiņā. Īstermiņā 4. Pants, protams, nozīmē, ka mēs, sasaucot uz konsultācijām NATO dalībvalsts, liekam priekšā plānu, kā mēs redzam, kā uzlabot drošību un gatavību visāda veida konfliktiem un pārsteigumiem gan mūsu reģionā, gan NATO telpā kopumā, kas sevi ietver, protams, arī tādas valsts kā Rumānija, Melno jūra, nu, teiksim tā, jebkuru citu reģionu. Es šeit publiski detaļās, protams, neiešu, ko mēs šeit aicināsim un kas ir mūsu plānos pārunāt ar mūsu sabiedrotajiem, bet, kā jau es iepriekš minēju, mēs esam šādām situācijām gatavi, un tieši tāpēc jau arī mums ir bijušas iepriekš gan šīs krīzes mācības, gan cita veida mācības, kas pašlaik reālā dzīvē ļoti palīdz ātri rīkoties. Jā, un jaunākā informācija arī Krievijas ziņaģentūra Interfax ir publicējusi, ka Krievija pat laban veic raķešu uzbrukumus pa lidlaukiem, arī pa militārajiem objektiem un tiek apšaudīta arī valsts robeža. Un šobrīd Kijevā arī skanot gaisa uzbrukumu sirēnas, kas noteikti raksturo to, cik ārkārtīgi smaga situācija ir tepat netālu no Latvijas. Kā jūs minējāt, tātad Latvijas iedzīvotāji var justies droši, neskatoties šo ļoti saspringto situāciju, bet skaidrs, ka visiem mums ir jāsaglabā modrība un, protams, arī starptautiskajai sabiedrībai, pat labāk ir viss stingrākajā veidā jāreaģē uz Krievijas agresīvo rīcību, uz Krievijas iebrukumu Ukrainā. Tieši tā, būsim mierīgi, būsim pārliecināti par sevi. No vienas puses, jā, karš notiek vienā no mums draudzīgajām valstīm, bet vienlaikus tik daudz drošības, kā līdz šim Latvijai nekad iepriekš nav bijis. Mēs varam paļauties gan uz saviem spēkiem, gan uz saviem sabiedrotiem. Bet vienlaikus es aicinu, protams, būt maksimāli solidāriem ar Ukraiņiem un apsvērt jebkuru iespēju, kā mēs varam šai tautai un šai valstī palīdzēt grūtā brīdī. Paldies par sarunu, aizsardzības ministrs.